Jānis Kļaviņš ir viens no tiem cilvēkiem, kas vienmēr dzīvo ar pilnu krūti. Un visu, ko dara, dara no sirds. Un tādu lietu, kas Jāni ir aizrāvušas, ir gana daudz. Jānis ir daudzkārtējs motokrosa čempions, veicis 5 mēnešu ceļojumu ar motociklu no Rīgas līdz pat Austrālijai, Aļaskā ar kanoe izbraucis vairāk tūkstošu kilometru garo Jukonu supi. Viņš ir televīzijas un radio raidījuma vadītājs, dedzīgs dabas pētnieks un vienlaikus daudzu vērtējumu arī viens no prasmīgākajiem medniekiem Latvijā – aktīvs zemessargs. Citiem vārdiem, dāsni apdāvināts ar vīrišķo izturību un noturību. Un tomēr aktīvās darbības nav vienīgais, kas saista Jāņa uzmanību. Ar tādu pašu deksmi un jaudu, kā viņš darbojas savā ārējā dzīvē, Jānis ir devies savā iekšējā ceļojumā. Mani sauc Georgs Rubenis, un šis ir raidījums garīgās prakses, kā atrast īsto. Sarunas ar cilvēkiem par mūsu izvēlēm. Par to, kā izvēlamies savas dzīves ceļus. Par to, kā veidojam savas dzīves unikālo musturu, pakāpeniski kļūstot par autentiskākiem un patiesākiem cilvēkiem. Sveiks, Jāni! Sveiks, Georgi! Patiesi, skaista uzruna, jā, es pilnīgi domāju. Bet tiešām tā visa ir bijusi mana dzīve. Tik daudz. Jā, nu skatoties informāciju par tevi un to, ko tu esi darījis, tu esi paspējis izdarīt neskaitāmas lietas. Jā. Pēc tam katrs no šiem virzieniem ir bijis pietiekam diametrāli pretējis, tā varētu teikt. Jā, bet tās lietas, kas viņos ir daudzos tādas līdzīgas, vai ne, ir došanās tālā ceļā. Tad kādreiz tā doma, kādreiz mēs tā mēdzam jokot par ultramaratonistiem, ka ultramaratonisti skrien garās distances, lai varētu aizbēgt no sevis. Jā, ne, savukārt citi cilvēki saka, ka tāda fiziskā, fiziskais nogurums un tādas fiziskās grūtības ir patiesībā vienīgais brīdis, kad šie cilvēki ir spējīgi kaut kādā veidā apturēt savus prāta konstrukts un kļūt tā pēc iespējas īstāk, autentiskāk. Kā tas ir bijis ar tevi un taviem izaicinājumiem? Jā, nu laikam interesantākais un tas pirmais posms, kuru tā varētu raksturot kā man izaugsmes posms, ir noteikti motokrosa laiks. Pirmkārt, viņš bija ilgstošs, tie 20 gadi uz motocikla. Viņš bija profesionāls, tas nozīmē, ka ar attieksmi, ar mērķi. Un skaidrs, ka viņš veidoja gan šo te fizisko, neapšaubām ļoti spēcīgu psiholoģisko, jo, ja mēs tā spējam iztēloties, kad uz starta stāv 40 vinnēt griboši vīrieši ar motocikliem, protams, adrenalīns un ir ļoti un atbildība liela. Un jā, saliekot to visu kopā, tas noteikti veido to vīrišķības, kaut kādu mērķtiecības, izturības, to garšu, kur, es domāju, pēc tam dzīvē ļoti palīdz. Jā, bet tas tev arī kaut kādā veidā palīdzējis arī, tagad, zinot to, ka tu esi pievērsies arī kādām vai ne garīgiem ceļojumiem, garīgām praksēm, vai tā, kā tā, ārējās pasaules mērķtiecība, kā tā tev palīdz tev iekšējā ceļā? Tu zini, laikam interesantākais piemērs varētu būt, tātad man ir 18 gadi, tas ir kāds 92. Gads. Jā. Es devos uz baznīcu, tepat Pārdaugavā Mārtiņa baznīca. Pieteicos, kristījos, svētījos un kļūpa draudzes locekli. Un tas bija neraksturīgi pirmkārt tam vecumam, otrkārt manai ģimenei, kur nebija tā sevišķi dievbīgi. Un tā bija kaut kāda, acīm redzot, šobrīd pat grūti izskaidrot, bet tāda jaunieša meklējums pēc kaut kā lielāka, pēc kaut kādām atbildēm. Nu, es teiktu, empirisks meklējums, kurš ir turpinājies līdz par šodienai. Dažādos ceļos, jā, bet tā tīrā manta viņa tur slēpās. Jo tu kaut ko dari instinktīvi sevišķi tajā vecumā, ko varbūt tās pat tajā brīdī nevar paskaidrot, kāpēc. Ja tu pasties tagad no tās pozīcijas, kur tu esi šodien, šobrīd uz sevi, tā ka tev bija 18 gadi, kas ir tās lietas, kas tev ir, kā tu redzi, palīdzējušas virzīties tālāk uz priekšu? Un kā tev tas notikums ietekmē tavu dzīvi?
Es domāju, viena no lietām, ko vispār garīgais ceļš mums palīdz, ir apzināties šo te paļaušanās sajūtu. Ka nevis mēs gluži esam savas dzīves vadītāji, bet tomēr mūsu dzīve nosacītā veidā ir iezīmēta, mūsu kaut kāda draudzīga roka atbalsta vada. Protams, ja mēs nedagradējamies, protams, ja mēs izvēlamies arī tos ceļus, kuros mūs palīdz iet. Un šī te paļaušanās sajūta, viņi ir bijuši klātesošs kopš tiem moču laikiem. Jā. Un, protams, pēc tam, beidzoties motosportam, parādās lielais jautājums, kur tad dzīvē tālāk doties. Jo, nu, ja tu esi bijis 20 vairāk gadus sportists, it kā tava karjera iezīmējās, nezinu, sporta skolotāja, sporta akadēmijas neapšaubām virzienā. Taču tas iekšējais saucējs mani sauc pavisam citā virzienā, un es patiesībā ļoti krasi nomainīju savu dzīves stilu uz mežu, uz ugunskuru, uz medībām, un tā arī tapa šis pirmais ceļojums uz Jukonas upi, kas bija faktiski utopisks sapnis 2000. Gadā, jo nebija ne zināšana, ne naudas, nekā bija vienkārši sapnis. Un šī te paļaušanās, tajā agrīnajā stadijā, arī vēl neapzinoties, kas tas īsti ir un kā tas strādā, nu, viņa bija tā, kas mani un mūsu komandu aizveda šajā pirmajā ceļojumā uz Jukonas upi, kas praktiski mainīja man dzīves vektoru uz to, kur es šobrīd daru, esmu. Tātad pirmais ir tā, laikam, paļaušanās lieta, ko es meklēju tajā laikā. Jā. Kas bija tas mainošais Jukonas braucienā? Tas ir, es viņu laikam raksturotu vienā vārdā, atrast savu īsto aicinājumu. Jo katrs mēs esam neapšaubām unikāla persona ar unikālu raksturu, īpašībām, attiecīgi arī ar iespējām. Un pilnīgi katram šai pasaulē ir kaut kāda viņa unikālā vietiņa. Diemžēl, ko es redzu mūsdienu laikos, pēdējos šajos 40 gadus, ko es dzīvoju, kad mēs mēģinām visu unificēt un iedot kaut kādas tādas kopējas virzienus, kuri jāiet, nu, es nezinu, izmācies augstskolā, dabo labu darbu, tev būs laba alga un tu būsi laimīgs. Kaut kāds tāds vienkāršots algoritms, ja? Un kurš acīm redzam nestrādā. Cilvēki, sasniedzot visu šo, bieži vien ir nelaimīgi. Un tad, līdz ar to šis te aicinājuma meklējums, tā sava unikālā pielietojuma meklējums, nu, viņš ir visas dzīves uzdevums. Es tā uzskatu. Protams, kādam izdodās to atrast ātri vien, kādam ir paveicies vecāki, jau, teiksim, laicīgi palīdz, kas ir viens no vecāku uzdevumiem, uztaustīt bērnā tās viņa dotības un palīdzēt, stimulēt. Un tālāk gribētos, ka pedagogi skolā atkal šo bērnu mazliet jau pavirza kaut kādā potenciālā virzienā. Nu, un tālāk jau paši izvēles, jā. Un jā, šis aicinājuma meklējums, nu, es domāju, viņš bija tā iekšējā sajūta, kas man vilka uz Jukonu. Jo objektīva apstākļa tam nebija. Ne naudas, ne zināšanas. Mēs gribējām taisīt filmu, bet kā taisīt filmu, mēs nezinājām. Mums pat nebija videokamera. Mēs kanū laivā bijām iekāpuši tā mazā komanda pāris reizes. Bet ja šī enerģija ir tik liela, un viņa man tāda bija, tad šajā 2 gadu laikā savāc komandu. Un tas unikālais tagad raugoties, mēs uzrakstījām rakstu, ka tāda ir mūsu apņēmība, mēs dosimies uz Klondaiku, kur skaloja zelta agrāk, 19. Gadsimtā. Mēs laivosim laivu un nu, tā tas būs. Un tad mums piezvanīja spēļu zāles Klondaika īpašnieks sieva. Teica, mēs labprāt jums atbalstītu ar naudiņu, sevišķi, ja būs filma Latvijas televīzijā. Un mēs bijām bezgalā pateicīgi, mums bija drusku naudas, mēs devāmies tādā avantūras, var teikt, ceļojumā leju pa Jukonas upi. Tā tapa Māris Olta komanda, Sandrs Jūra, es, Raimonds Dombrovskis un Gads Birkaus. Tas bija tas pirmais sākums, kas to izpildīja. Un kopš tā laika
Tas vienalga bija, mēs tur bijām, bet tas likās kā sapnis, kurš tā kā nav reāls. Un mēs braucām pa Aļaskan Highway, mums bija tāds vecs busiņš, un ar Sandru Jūru runājām, kā dzīvosim dzīvi tālāk. Nu, kas tas būs tāds? Jo pēc šī pagrieziena viss iepriekšējais vairāk nevar būt tāds pats. Bet tas jaunais ir nezināms. Jā. Nu, un šeit ir tā paļaušanās sajūta, kur jau bija iemājojusi mani, es domāju, pirms es iekristījos, jau gāju motokros gaits, izdarīju šo apzināto izvēli, tomēr pamainīt šo dzīves ceļu. Un mēs turpinājām sapņot. Jā, mēs filmēsim raidījumus Rīgā par dabu, par ceļošanu, par medībām. Ar mazu starposmu tas tā arī notika. Nu, jau 25 gadus mēs veidojam raidījumus. Jā. Arī radio raidījumus, sākumā Latvijas radio, tagad radio SVH. Un zini, te brīdī, kad tev nav tāda apmaksāta darba, kad tu nezini, cik alga būs nākammēnesi, un man tā ir jau pēdējos 25 gadus, tad šī te sajūta, paļaušanās sajūta, kura jau ir sen pārtapusi skaidra apziņā, ka tas tā ir. Jā. Kad gan Zilonim, gan Skudrai Dievs ir paredzējis tik, cik viņam vajag. Un attiecīgi arī mums katram iedos tik, cik vajag. Protams, ja tu neslinko, ja tu ej pa šo ceļu. Un attiecīgi sagaidīt kaut ko daudz vairāk nevajag, bet zināt to, ka būs tik, cik tev pietiek, nu to man šī dzīve parādīs tik tālu. Tāpēc jā, tas ir bijis šis ceļš tik tālu. Skaisti, paldies, jā, iedvesmojoši. Jā. Es domāju arī vai ne par šo tavu nu, Jukonas pieredzi, ko mini. Nereti ir tā, ka nu, mēs saņemam kā tādu aicinājumu, ielūgumu, vai ne, piedzīvot, doties kādā, jā, iespējams tādā, nu, tiešām dzīvi mainošā pieredzē. Un kādreiz tā ir vai ne tāda, nu, ārējais notikums, kādreiz tie ir tādi iekšēji pārdzīvojumi. Bet tā lieta, ko esmu saskāries arī pats savā dzīvē, ka visgrūtākais bija nevis šajā pieredzē doties, bet pēc tam tai pieredzē ļaut, jā, dzīvot sevi un mainīt sevi, kad bija atgriezies atpakaļ mājās. Kā tas bija ar tevi? Nu, pēc lielajiem ceļojumiem, protams, atziņas ir daudz. Un viens no tiem bija moču brauciens, kur salikās kopā jau man ceļotāja pieredze ar motokros pieredzi, kad mēs ar Andi Pikānu devāmies no Rīgas līdz Austrālijai 5 mēnešu garumā. Un, protams, 5 mēnešu garumā tu nevar izplānot neko. Jā. Tur ir tas pats paļaušanās sajūta, tur būtu ļoti daudz ko stāstīt, bet atgriežoties atpakaļ, tu esi pilns ar atziņām. Tu esi pieredzējis situācijas, pasēdējis ar budistu mūkiem, saticis laupītājus, un viss kaut kas ir bijis. Ja? Un tad tu nonāc atpakaļ tajā realitātē, kur ir māja, sieva, bērni, kur konkrēti uzreiz ir jānomaina lampiņa, un rīt no rīta jāved bērni uz skolu. Un tad, kā tu pareizi jautāji, ir nu, jāvar kaut kā sastrukturizēt to emociju, pirmkārt, kas ir bijusi. Un šeit palīdz, nu, manuprāt, garīgās zināšanas, kuras ir tiešām zināšanas par to, kas es esmu, kur es esmu, priekš kam es esmu. Šo te pamatu tomēr iedod zināšanas. Tā empīriski mēs varam izjust šo paļaušanās garšu, empīriski mēs varam sekot kādam aicinājumam. Jā. Bet beigās, lai šo visu salikt kopā, ir vajadzīgas zināšanas. Un man šis te garais ceļš ir aizvedis pie Gaudī vaišnavisma, tāda virziena, kas ir faktiski balstīts uz veidām, uz sutrām, uz nu, rakstiem, kas ir seni, mēs zinām, nāk no Indijas. Viņos satradu ļoti precīzi paskaidrojums, kas ir cilvēks, kur viņš dzīvo, kādi ir šie likumi, kā viņi darbojās, un kāds ir mūsu mērķis šajā dzīvē. Tanī brīdī viss kļūst daudz vienkāršāk. Jo šie te visi malduguņu uzstādījumi, kuri ir mūs visu laiku traucē darboties, virzīties, viņi tā kā pazūd mazliet, kļūst otrajā plānā. Un jā, es teiktu, ir jāmeklē, jebkurā dzīves līmenī vai posmā ir jāmeklē zināšanas. Vienam pašam vienmēr šis ceļš ir grūtējams,
ir vajadzīgs skolotājs vai draugs vai doma biedri, kas palīdz šo ceļu iet. Vienalga, kāds viņš būtu. Kaut vai fiziskās nodarbības mēs zinām, vienam pašam ir grūti sev piespiest vingrot no rīta. Foršāk ir aiziet kopā, paskriet vai kopā pavingrot vai kaut vai caur ekrānu. Ja? Mums ir vajadzīgs šis atbalsts. Un skaistākais tas, ka nav tāda brīža, ka tu visu esi sapratis un viss ir skaidrs. Jā. Šis visu laiku meklējums un visu laiku ir ceļš, kurā es joprojām eju. Jā. Bet var nedaudz padalīties, kā tu nonāci līdz sūtrām? Un kas bija tieši tas, kas tevi tur uzrunāja? Tas ceļš bija interesants, viņš patiesi jau bija blakām ļoti ilgi. Mani draugi, bērnības draugi, ar ko mēs džudiņu kopā sitāmies un viss kaut kāds blēņas darījām. Viņi Rīgā sāka praktizēt pie Šivas. Tas bija Vagrīnē 90 kuri gadi. Bet es braucu motokrosā, viņi man blakām stāvēja uz galvas un stāstīja no Bhagavad Gītas stāstus par Arjunas cīņu, liktenīgo un to, par Dievu uzrunu. Un es to visu dzirdēju, protams. Es biju tajā draugu vidē, bet nu, es braucu motokrosā, un kad tu brauc motokrosā, tad nu, tev pavisam citi izaicinājumi ir. Un, tā kā, tas viss kaut kā bija blakām, un tad soli pa solim. Mjanmā satiekot budistu mūkus parunājot, satiekot cilvēkus Indijā, satiekot tur. Tu jau paņem dzīvē daudz ko, pagaršo visādas lietas. Ja? Mm-hmm. Un tad beigās, jo visi garīgie ceļi ir labi. Bet katram ir cilvēkam, es domāju, tā sava garša. Vienam kafija ar pienu, vienam bez piena, vienam ar cukuru. Un tad ir šie dažādie ceļi, kurš tad uzrunā labāk. Un nekad jau nav teikts arī, ka tas nemainīsies. Jā. Jā, tā kā, kā, ja tu uzdod jautājumu, atbildes atnāk. Attiecīgi, jo vairāk ir jautājumi, nu, tad vairāk ir tie ceļi, kā šīs atbildes saņemt. Jā. Es arī domāju, vai ne, kādreiz dzīvojot mūsu platuma grādos, var rasties par jautājumus, un kāpēc man skatīties kaut ko, kas ir citai kultūrai piederīgs, kas ir kaut kas, kas bijis jā, citas tradīcijas, jo nu, mēs esam jā, Eiropā, vai ne, baltu ciltis, arī mums ir kaut kādas mūsu tradīcijas, jā, ok, tur nav pietiekoši daudz nekas saglabājies no tām, bet jā, caur visu to tavu arī to draugu paziņu pieredzi un arī brauciens ar motociklu Austrālijā, kas veda caur Indiju, vai ne? Kas bija tās lietas, kas tev tieši mudināja skatīties tajā virzienā? Viens bija tas, ka braucot cauri ļoti nabadzīgām valstīm mūsu izpratnē, bet tāpat laikā ļoti dievbijīgām valstīm. Es redzēju, cik cilvēki ir laimīgi, balstot savu dzīvi uz tām vērtībām, kuras varbūt rietumu sabiedrībā nav tik svarīgas. Nezinu, cieņa pret vecākiem cilvēkiem. Ģimene kā pamats. Jo viņi izpratnē, ja nav šīs ģimenes, tad nevar veidoties sabiedrība. Nevar veidoties sabiedrība, nevar veidoties valsts. Ja? Bet tad kāds ir šīs ģimenes modelis? Nu, nezinu, kāda ir sievas pienākuma, kāda ir vīra pienākuma. Teiksim, te vēdiskajā kultūrā es atradu ļoti precīzus aprakstus, vispār, kāpēc jānāk kopā, un kāda attieksme ir jābūt sievietē pret vīrieti un pretēji. Kā mēs audzinām bērnus tur līdz tādam vecumam, līdz 7, no 7 līdz 14. Tieši ļoti precīzi kā, nevis vispārēji. Ja? Un es redzēju tos laimīgos cilvēkus, kuriem tehniski nekā daudz nebija, bet sejā un acīs jau tu nevari apmānīt, redzi, un kad tas viss strādā un darbojās. Un tad jau, kā teikt, tu nirsti iekšā, tad tu palasi vairāk, painteresējies vairāk, papraktizē vairāk, tu redzi, ka draugiem tas strādā, tu redzi, pašam strādā, un tādā veidā, jā. Jā, interesanti, vai ne, ka tu mini šos te, nu, tādus jā, priekšrakstus, vai ne, tādas padalīnijas. Un, bieži vien arī nu, rietumu kultūras cilvēkiem ir sarežģīti, no vienas puses sarežģīti ar sekošanu instrukcijām, jo ir tāda liela vēle, vai ne, pēc savas individualitātes. Bet jā, pašā laikā, protams, ir tā, ka nu, tāda sekošana jā, rakstiem, padalīnijām iedot kaut kā tādu nu, jā, noteiktību un tādu stabilitāti. Kas būtu tā atbilde
tiem cilvēkiem, kas, piemēram, teiktu, nē, priekšraksts mums nav vajadzīgi, mums katram pašam savus ceļus jāmeklē? Es atbildētu vienkārši. Ir trīs veidi, kā vispār iegūt zināšanas. Viens ir empīriskais veids, ka mēs iebāžam pirkstus rozetē un saprotam, ka tur ir elektrība. Otrs ir loģiskais veids, ka mēs kaut ko apkopojot, loģiski varam secināt, ka tas bija labi, tas bija slikti. Un attiecīgi šie abi divi veidi, mēs arī skaidri redzam, ka viņi ir pārāk plaši, lai vienas dzīves laikā ar savu pieredzi un loģiku visu saprastu. Tas nav iespējams. Līdz ar to mums paliek trešais veids – pieņemt skolotāju. Un kas rietum cilvēkam liksies jocīgi, nu, man nevajag skolotājs pats, internets, visu. Tāpat laikā mēs nemitīgi pieņemam skolotājus, gribot, negribot. Mēs klausamies medijus, visādu veidu apgalvojumus, un mēs pieņemam šo informāciju, vai nepieņemam. Bet skolotāji mums ir viss riņķī. Savukārt meklēt to īsto skolotāju. Un, teiksim, indiešu kultūrā ir tā, ar vienā vārdā saukts parampara. Kad iedējies tu kaut ko māci, ir jābūt atsaucei uz skolotāju, kas tev mācīja. Un tad ir autoritatīva atsauce. Un šajās te veidiskajās zināšanās mēs šo atsauci atrodam daudz, daudz tūkstošus gadus atpakaļ. Nu, no tā vien mēs secinām, ka ja tik senas zināšanas ir atnākušas, viņi strādājušas visu laiku, tad viņas, acīm redzot, ir diezgan autoritatīvas. Jo kā labs piemērs būs joga. Tagad vārds joga visiem ir pazīstams, ja? Bet patiesībā joga ir 8 pakāpi joga, kur ir aprakstīta katra pakāpe, un tad tā būs joga. Šobrīd jogas ir visādas, ja? Bikram joga, vēl mitrā joga, sausā joga, un cilvēki it kā tā uztver, ka tā ir tā joga, bet ja iedziļināsimies jautājumā un atradīsim skolotāju visiem šīm 8 pakāpēm jogas, un kas arī ir skaists ceļš, un labs un interesants, ļoti sarežģīts gan mūsdienu cilvēkam. Tad es aicinu, jā, meklēt skolotāju jebkurā frontē. Nezinu, ja gribās iemācies angļu valodu, noskaidro, kurš Latvijā ir labākais angļu valodas skolotājs, labākais, un ne pie viņa. Un tā būs ar jebko. Jo laiks iet daudz ātrāk, sevišķi. Kad dzīve vēršās otrā pusē, tad saproti, ka laiku ir jāizmanto kvalitatīvi. Domājot arī par tavu ikdienu, un arī šiem rakstiem un sūtrām un priekšrakstiem, un tradīcijas, kurās tu esi, kas ir tās lietas, kā tu ikdienā praktizē šo dzīves ceļu, šo savu garīgo ceļu? Gaudī Vaišnava ceļā ir ļoti svarīgi 4 tīrības principi, kas ir visgrūtākais sākumā. Vai tu vari pastāstīt, kas tāds ir? Jā, jā, tas ir atteikšanās no gaļas ēdieniem, tas ir azartspēles, alkohols un dzimuma attiecības ārpus ģimenes. Tie ir ļoti bāziski pamatprincipi, kas tā kā, kurus praktizējot jau var teikt, vibrācijas ziņā mazliet augstāk sākt domāt un redzēt. Vai man ar to iet viegli, tas bija vislielākais izaicinājums, jo es līdz šim filmēju raidījumus par medību un pats nogalināju dzīvnieks, kas, protams, ar šo te ceļu neiet īsti kopā. Bet tāpat laikā es apzinos, ka vienkārši šai brīdī, kur es esmu šobrīd, nu, es nevaru kvalificēties, kā teikt, par labu skolnieku, bet es ļoti labi redzu šo te ceļu un virzienu, kad es, nezinu, vairāk nedzīvošu tik lielā raģosā, kā saka, vai skrējienā, kad es jau varēšu dzīvot mazliet mierīgāk, nezinu, bērni būs pa vietām, viss tur tāda ideālā vecumdienas, tad es varēšu noteikt šos principus labi piekopt. Tātad tie ir galvenie principi, lai mazliet mēs kā ķermenis kļūtu tāds jūtīgāks, un tālāk tā ir rīta lūkšana vai meditācija, kura arī ir saistīta faktiski ar stundiņu pirms, stundiņu pēc saulēkta, kad ir enerģija vislabākā, vistīrākā, un ik viens, kurš ir pamēģinājis vienkārši piecelties kaut vai stundu pirms saulēkta un padzīvot klusumā stundiņu pēc saulēkta, mēs jūtam, ka mēs padomājam,
kas es esmu, ko es šodien darīšu. Tur var skaitīt lūkšanas, var neskaitīt, var vienkārši paklusēt, var paklausīties klusu, nezinu, mūziku, noskaņoties dienai. Tā ir būtiska praksa. To var ritīgi labi sajust. Kad es nedēļu nofilmējis, noskrējis ar grupu pa mežiem, neko to nedarīs, jo tad to nedari. Vai tad, kad mājās ir laiks, ritms, aiziet gulēt 9:00 vakarā, pamosties 5:00, tā ir cita garša. Un to vajag pamēģināt, un nebūs, kā teikt, šaubu, ka tas ceļš ir patīkams un nes arī augļus. Kāda ir tava pieredze ar tavu sievu un bērniem un tavu garīgo ceļu? Vai tas kaut kas ir rīkojies ģimenei pārunājot? Vai šis ceļš ir tikai tavs ceļš, vai tas ir tavas ģimenes ceļš? Tas noteikti ir mans ģimenes ceļš. Mēs ar sievu ap divu kopā klausamies interesējošās lekcijas. Pārunājām visu šīs lietas un skatāmies filmus un viss, kas ar to ir saistīts. Bērni ir spiesti smaržot vīrakus un pirmajos laikā viņiem ne visi tas patika. Un tagad mans dēls jau pats kūpina savā dzīvoklī un vēl vairāk kā es. Kaut gan neko daudz nepraktizē, bet tā garša viņam ir iepatikusies. Un, protams, meitai vēl ir jauna, 15 gadi. Viņai savi ceļējām, bet vīraks patīk un mantras klausās. Un starp citu kā piemērs, mūsu meitai bija tāda psihosomātiska slimība. Viņa sauc kaut kad agrīnā bērnībā, sauc pa tiku. Viņa īsti moderni ārsti nevar paskaidrot, no kā viņa ir. Var nobīties bērns, var vēl kaut kas būt raustās acis vai kaut kādas tādas jocīgas kustības. Un, protams, apmeklējām visus speciālistus tajā laikā, un tās zāles, man sieva farmācijā strādā, kuras tika piedāvātas, tās bija nogalinošas zāles, no vispārējā nogalinošas. Un tad tas mans bērnības draugs, Jūris Jansons, patvaino Jūris Ērenpreis. Jūris Jansons, cits ārsts un draugs. Jā. Jūris Ērenpreis, viņam arī ir šeit vēdiskais centrs Rīgā. Viņš teica, varam palīdzēt. Viņš iedeva vienu jantru, ko nolikt viņas stūrī. Tas ir svēto rakstu zīmējums, tāds pārnests jantrā. Viņš iedeva mūziku, mantru, ko paklausīties. Viņš iedeva zilu austu diedziņu kaklā un no ķēves pakava kaltu gredzentiņu. Tajā laikā mēs vēl nebijām šī ceļa gājēji un ar mīlestību pieņēmām, bet ar skepsi skatījāmies. Trešajā dienā šī slimība pārgāja vispārībā. Tā bija mūsu tāda praktiskā realizācija, kā šīs te zināšanas, ajurvēda, viss, kas saistīts ar šīm te veselības zināšanām, kā viņas reāli strādā. Tā tu pārliecinies soli pa solītim un turpini praktizēt. Jā, vai ne? Interesanti, es domāju, ka tādām, klasiskam, stereotipiskam rietumu, džekam vai ne, vecim vai ne, ar mociju, ar ieročiem, visu pārējo. Varbūt īstenībā diezgan tā sarežģīti kādreiz pārsliekties uz kādām tādām tradīcijām, rituāliem un sākt tajos tā kā kaut ko sajust vai ne, teiksim, sākt kaut ko piedzīvot, noticēt tiem. Protams, ka sarežģīti, jo tas stereotips ilgu laiku pavada vai ne, kādam ir jābūt vecim. Sevišķi, tu medī, ja tu brauc ar moci, tu dubļos, jā. Bet ar laiku dzīvi parāda, ka tas vīriešu spēks slēpjās askēzē un mīlestībā. Tur ir tas vīriešu spēks, nevis brutālā darba kaut kādā izpildē. Un to mēs daudzos svētos rakstos pārliecinamies, kāds ir tas karavīrs. To mēs varam paskatīties šodien Ukrainas notikumos. Kāds ir tas karavīrs no vienas puses, kurš nes gaismu, ja, un kāds ir tas karavīrs no otras puses. Viņi abi saucās karavīri, ja. Bet ar kādu garšu viņi ir aizgājuši, ar kādu emociju ir pilnīgi atšķirīgi, un mēs redzam tos notikumus kara frontē, kā tas realizējās. Tāpēc, manuprāt, vīriešu spēks tieši slēpjās mīlestībā, tenī maigumā. Un tas nenozīmē, ka ir jābūt miesā vājam vai pumpīši nav jāuztais 50. Jā, mums nāciet zemesardzē, mums visu laiku ir fiziskās normas katru gadu diezgan labas, tā kā tas nenozīmē to. Bet, protams, modernam cilvēkam, modernam vīrietim,
ir grūti šim pārkāpt pāri, neapšaubām. Kas tev bija tādas izaicinošākās lietas, kam pārkāpt pašam pāri savā ceļā? Nu, man šīs askēzes joprojām ir izaicinājums atteikties no gaļas. Jo, nu, tas būtu tāda melošana, kad es vēl joprojām filmēju medību raidījumu un nemedīju. Protams, es sācu medīt daudz mazāk, tik cik vajag manai ģimenei. Tas ir ļoti, ļoti maz. Un arī vēdiskā kultūra principā akceptē zināmās situācijās gaļas ēšanu. Jā. Agrā rīta mošanās. Ir pieteikama askēze, kur man neizdodas realizēt visu laiku, jo mans dzīves ritms ir piemēram, parīt braucu uz Indiju, uz Himalaju kalniem ar grupu. Kā tur būs ar to ritmu, es nezinu. Ja? Tā kā izaicinājumi ir daudz arī šajās te saucam vieglajās askēzēs. Milzīgs gandarījums ir, kad izdodas. Tas gan. Un tad, jo ilgāk šo garšu izdodas tā paturpināt, nu tad ir... Tad to arī var tā fiziski izbaudīt, kā tad strādā. Bet nevajag likt pārāk liels mērķis, tāpēc es raugos uz šo ceļu šobrīd. To, ko es varu, es izpildu, cenšos nepārmest sev. Tā ir vēl viena lieta, ko mēs bieži vien sev pārmetam, ka mums kaut kas īsti neizdevās. Un tādā veidā sev faktiski raujam uz leju. Ar priecīgu skatu uz priekšu, ar skaidru izpratni, kāpēc es gribu uz turieni iet, un kā es iešu uz turieni, pa lēnītēm. Jo, kā teikt, ja tas kompass ir nostādīts pareizi, atbildos to trešo jautājumu, priekš kam es esmu, nu tad jau lēnāk vai ātrāk viņš tas virziens būs. Bet, ja kompass ir galīgi garām, tad nu, tie ceļi vienkārši būs daudz līkumaināk un daudz nu, smagāk, es pieļauju. Jā. Kā tev bija ar to, ko jā, kādreiz cilvēkam runājot, cilvēks stāsts, kad sāku praktizēt kādu savu garīgo ceļu, sāku darīt kādas lietas. Un tad nereti, jā, mēs mēdzam nonākt tādā izteiktā dualitātē vai tādā bipolaritātē, vai nekur no vienas puses ir šis mans garīgais ceļš, no otrās puses ir mana ikdiena, vai ne, mani pienākumi, manas, nu, spuldzīšu nomaiņas, vai ne, bērnu vešanas skola un viss pārējais. Un kad bieži vien viens tāds liels izaicinājums ir šīs tāpēc divas puses salikt tādā vienā ceļā. Vēdiskā kultūra diezgan daudz par to stāsta, vai ne? Jā, tas princips, kuru es esmu sapratis, ko arī apraksta svētie raksti, ir, ja mēs jebkurā savā darbībā kā centru ieliksim Dievu un darīsim šo darbu, lai viņš būtu priecīgs un pateicībā par to, ka man ir iespēja darīt, tad principā jebkuru mūsu darbība jau būs kā kalpošana. Un viņi izvērtīsies nevis tikai kā tāda kalpošana Dievam, bet viņi sanāks kā kalpošana cilvēkiem, sabiedrībai. Tad, ja es daru jebkuru savu nodarbi ar mērķi kalpot citiem cilvēkiem, tad tā būs tā ikdiena ļoti cieši saistīta ar kalpošanu Dievam. Man liekas, tas ir pats svarīgākais, lai sabiedrība un katrs individs, protams, miedarbotos ar draudzību, mīlestību. Saprot, ja tad centrā saproti, kas lielāks, kas vada mūs visus, ja? Un ja tu ar pateicību šai dienai sākoties veic to savu jebkādu darbiņu, kurpnieka darbu vai ministra darbu, ja? Nu, tad tie vektori nevarēs būt slikti vairāk. Es domāju, tas ir arī ceļš uz mūsu sabiedrības atveseļošanu. Vispār uz mērķiem, ja mēs gribam būvēt valsti, tad mums viņi būtu jābūvē no, spēcīgi no pamatiem, kas ir vērtības, kā mēs mūsu senčiem raugamies, ģimene, uz kā balstām izglītību, bērni, jaunieši. Nu, nevis vienkārši ekonomikas izaugsme, kurai jābūt tikai uz priekšu. Jā. Tā mēs veidojam patērētāju sabiedrību, diemžēl. Un patērētāju sabiedrību viņa ir bez pateicības liels. Jā. Tu vairākas reizes šīs sarunas laikā esi pieminējis vārdu vērtības. Kas ir tavas dzīves, jā, tādas, nu, vai šī brīža, tava dzīves posma centrālās vērtības, kurām tu centies sakot? Jā, nu, cieņa bez, pret senčiem. Bez tā vispār nekas nav. Pat latviešu kultūrā mēs zinām, ka attiecības ar senčiem, tas ir
svarīgākais dzimts faktiski ceļā. Vēdiskā tradīcija saka, ka tas ir pie 300 paudzēm mūs ietekmē vispār. Un attiecīgi, kā mēs attiecamies, tā arī mums palīdz. Un praktiskajā ziņā skaidrs, ja mēs kā valsts nesakārtojam tur mūsu pensionāru normālu labklājību, tas ir attieksme pret mūsu senčiem. Es domāju, tas ir pamatā visam. Tad, protams, ģimene. Nu, ģimene ir visas sabiedrības pamats. Cik veselīgi viņi ir, uz kādiem balstiem un cieņas izveidota, nu, tāda arī būs mūsu sabiedrība. Uh-huh. Un šeit atkal bez zināšanām neiztikt, ko mēs druciņā runājām. Ja? Kāpēc ģimenē būtu kopā? Nu, priekš kam? Jo, ja mēs sāksim šķetrināt, tad daudziem nu, piedzimst bērni. Nu, tās ir problēmas. Kur viņš mācīsies? Tas, nu, un tā tālāk. Ja? Būtu svarīgi saprast, priekš kam? Uh-huh. Un tad kā? Pēc tam kā? Un es pieļauju, ideālā sabiedrībā mums būtu ļoti maz šķirta ģimeni. Tad, nu, nu, jā, un tālāk jau, protams, jo nu, visa centrā mēs varam ielikt Dievu, apzināties to, ka viņš vispār tāds ir. Mm-hmm. Es pieļauju, ka diskusija šeit varētu būt ļoti liela. Dieva nav, un Dievs ir, bet tie, kas vismaz to ir sapratuši un apzinājušies, tad patiesībā kļūst vieglāk, mm-hmm. jautrāk. Kā tevi čoms, čoms, kurš, kā teikt, ir viss jaudīgākais un spēcīgākais džeks šeit. Jā. Jā. Jā, un pašā noslēgumā tu kādu reizi pieminēji vārdu mijiedarbība, un tu esi, tur ir runāja vai nepašot ceļabiedru vai atbalstu un skolotāju. Un es saprotu to, ka nu, viens no taviem ceļabiedriem ir arī tava sieva. Bet kas būtu jā, tas tavs aicinājums vai kas būtu tavs ieteikums tiem no mums, kas mēs meklējam šādus ceļabiedrus, ar ko kopā jā, iet savus garīgos ceļus? Nu, Latvijā, manuprāt, ļoti daudz ir pārstāvēts dažādas tradīcijas. Nu, kristīgā baznīca draudzes esmu bijis un draudzējos ar Siguldas draudzi, jā, kas nav īsti Siguldas, bet Turaidas draudzi. Jā. Mm-hmm. Ļoti jauka kopiena, kur ceturtdienās skatās kino un apspriež dažādas filmas un klausās labu muzārīt. Tur var atrast garšu, jā, ja patīk šis kristīgais ceļš. Jā. Vēdiskajā kultūrā arī ir gan daudz dažādu novirzienu un aktivitātes. Droši vien ir jāsajūt, bet šī kopūna, komūniņa ir noteikti vajadzīga, ar ko kopā vai nu pakurināt ugunskuru un apspriest. Ļoti daudz latviskās dzīves ziņas virziena šobrīd attīstās, kas arī ir skaisti. Uh-huh. Un noteikti tikpat jaudīgi. Un iespējams mums pat tuvāk, vienīgi, kā jau mēs runājām, nav šī te rakstītā tik daudz palicis. Ja? Mm. Lūk, manuprāt, ir jāieklausās, jāierezonē ar to, kas vairāk uzrunā. Un, ja tu uzdos jautājumu, atbildes noteikti atnāks. Ja pameklēsi internetā, tur viss būs. Mm-hmm. Jo šobrīd ir tas laikmets, kurā mēs dzīvojam, kad visas zināšanas pieejamas. Ar vēdiskajā kultūrā to saprot Kali Jugas nelāgā laikmeta zelta posms. Uh-huh. Un šobrīd tiešām viss ir pieejams, kas nebija pieejams vēl pirms 100 pāri gadiem. Uh-huh. Tāpēc meklējiet draugi, un tas ir labs ceļš. Uh-huh. Paldies, Jāni. Jā. Uzdodam jautājumus, meklējam savus jautājumus, un atbildes vienmēr atnāks. Šis bija raidījums Garīgās prakses, kā atrast īsto. Tiekamies nākamreiz.